Vēl vidēja termiņa risinājums būtu tas, ka valsts un pašvaldību iepirkumos tiešām tiek izmantots instruments, kas mums ir pieejams, un tas ir zaļais iepirkums. Zaļais iepirkums nozīmē to, ka 50 km rādius ir tas kritērijs, kas nosaka, ka, piemēram, ja piens, biezpiens un citi produkti tiek ražoti šajā reģionā, tad zaļām iepirkumam priekšrocība, kad, teiksim, konkrētā pašvaldība iepērk sev tuvumā saražotu pienu, biezpienu vai krējumu, piemēram, savam bērndārzam vai savai skolai. Un šajā gadījumā pašvaldības var izdarīt ļoti lielu palīdzību tieši vietējiem ražotājiem, izmantojot šo instrumentu, jo tas ir pieejams, tas ir iespējams. Kāpēc neizmanto visas pašvaldības? Nezinu, citreiz nezināsim, citreiz slinkums, citreiz varbūt bailes, bet šāda veida tāds protekcionisms ir iespējams.